rēķināšanas, lasīšanas un glītrakstīšanas stundām Rīgas pirmās pamatskolas audzeknes Inta Karule un Valerija Fjodorova ar draudzenēm steidzas uz Rīgas operas baleta studiju. Ja man jautā, vai es gribētu atkārtot savu karjeru un savu dzīvi kā balerīni, ja bez šobām, neko nenožēloju. Es gribēju aiziet apacelt galvu no teātra. Labāk ir, kad pasaka, jūs ziniet, mākslinieci, vai cik žēl, ka jūs vairs nedejojiet. Šinī gaismas pielietā baleta zālē es nostrādāju 22 gadus. Aizejot no operas, man likās, ka es vēl varētu savu zināšanas nodot citiem, jo man ir bijuši ļoti labi skolotāji. Jau 1957. Gadā radās ideja mūsu administrācijai un baletmesteriem veidot baleta svētkus ārpus operas nama. Un viens no pirmajiem koncertiem mums bija Dzintara koncerta zālē. Pēc tam, kad es Marijas teātrī nodejoju Parīzes liesmas padedē, es tanī gadā, tanī pašā vasarā atbraucu uz Latviju. Un Latvijā pirmo reizi nodejoju Dzintara koncerta zālē. Man tas palicis ir tādā spilgtā, mīļā atmiņā. Violniekam violi, tā baletā balerīnai pirkstgala kurpītes. Mums jau bez šaubām, bez spoguļa mēs nevaram iztikt, jo spoguls baletā ir otrs skolotājs spoguls. Spoguls ir nežēlīgs. Es novēlētu nepārtraukt. Mācīties un vēlreiz mācīties. Es esmu atkārtojusies droši vien ar šo frāzi, bet tā ir patiesa.